Izveidosim vēl vienu piemēru, kur ir jāizmanto vaicājumi starp vairākām tabulām. Tātad taisīsim jaunu vaicājumu un iedomājieties tādu situāciju, kad mums ir klients, no kura ienāk sūdzība. Tātad mums būs vajadzīga tabuliņa, klients. Klients ir pasūtījis pīcas, bet ņemsim sadaļu pasūtījumu, tātad tiek savienots savstarpēji abas tabuliņas, un mums būs jānoskaidro, kurš tad darbinieks ir vainīgs pie šīs kritērijiem neatbilstošās picas izveides. Tātad mums ir vajadzīga arī tabuliņa darbinieks. Tātad klienta vārds uzvārds, no kura ir ienākusi sūdzība. Tālāk mēs paņemam, varam paņemt pica, kāda viņam ir bijusi. Tātad pavārs mums ir vajadzīgs. Pavāra vārds uzvārds. Un ierakstīsim tagad pie kritērijiem, kas varētu, Annija. Kādu picu ir sūtījusi Annija? Skatāmies. Annija Ozolu. Tātad ir sūtījusi diva veida picas, 9. un 4. Un mums ir zināmi pavāri, kas ir strādājuši pie Annijas picām. Tātad Daiga un Arturs. Jā, tātad mēs uzreiz varam noskaidrot, ar kuru picu nav bijis kaut kas kārtībā un runāt ar pavāru, kas tad ir par lietu. Tā kā mums, ja mēs skatāmies picas numurus, līdzīgi kā iepriekšējā reizē varbūt neko neizseka, mēs varam pievienot vēl vienu tabuliņu, un paskatīties, vai mums parādās arī tātad picas un picas nosaukumu pievienosim, Un palaižam un skatāmies, mums uzreiz mēs varam jautāt, par kuru picu ir bijušas problēmas, vai par šķīņķa picu vai miks picu. Un līdzīgi, ievadot, nomainot citu vārdu, mēs iegūsim datus arī par citām sūdzībām.